Tīna un Anastasija pirmajā spēlē pret šveicētēm Zoja un Esmē zaudējums 0-2. Setos 15 un 14 punktus izdevās iekrāt. Ar ko viņš jūs pārsteidz? Jā, punkti tas ir diezgan pārmaz, vajadzēja noteikti vairāk un uzvarēt. Un es teiktu, ka nu, vispār jau spēle bija manās rokās, principā viņas uz mani visu servis uzservēja. Es sevi īsti neatpazinu uz laukuma šajās 40 minūtēs, bet es domāju, ka šis vispār nebija mans sniegums, es varu daudz, daudz labāk. Un mēs un es kopā, mēs vēl joprojām bijām viena komanda uz laukuma, lai arī negāja, tāpēc nav, tā kā mēs tomēr vēl joprojām pozitīvi skatāmies uz nākotni. Ziniet, mums fizioterapeite Elizabete ir tāds sauciens, ka nu, šodien bija errors, tad šodien tiešām bija errors tajā spēlē, bet mēs zinām, ka tas neatkartojās, jo mēs zinām, ka mēs esam labi līmeņa komanda un mēs varam noturēt šo spēli. Šodien bija tāda diena, vienkārši jānaskaņojas uz nākošām spēlēm un mēs visi varam. Errors bija arī pirmā seta vidū pie rezultāta precizēšanas, un diezgan ilgi tas viss vilkās. Nu, likās, ka tas varētu salauz spēli, varbūt jums pa labi tādās brīžos, vai ne? Bet tā nenotika. Jā, man arī likās, ka tas tomēr nāk mums viņš pa labi, izņemot tas, ka viņi noņēma mums punktu mēs, kas nebija forši, jo mēs iegājām timeoutā, domāju, ka mums ir 8 punkti, izrādās mums bija 7, jā, tas ir vispār nepieredzēta situācija mūsu karjerā šajā. Nāsti, tu salīdzinoši maz tiki pie teikšanas, jo daudz tika spēlēts uz Tīnu. Ar to pārsteidzu? Īstenībā, jā. Īstenībā es gaidīju, ka uz mani vispār man šeit netīšām tikai es paņēmu vienu servi vidū. Un vispār man pa spēlē bija tikai divi uzbrukumi, kas rāda to, ka aizsardzība arī nebija. Un vēlētos palīdzēt Tīnai vairāk. Un, jā. Kas bija ar pārliecību, Tīna, varbūt, jo varbūt tu man palabo, bet man likās, ka pirmais droši gūtais tavs punkts bija pirms tehniskā pārtraukuma. Tas, kas likās astotais, bet beigās izrādījās septītais. Pirmajās spēlē vispār. Jā. Par pārliecību, es nezinu, kā izties no malas, bet es iekšpusē jūtos pārliecināts. Man viss bija kārtībā, rokas nedrebēja, viss bija tādā ziņā labi. Tāpēc es ticu, ka nākošajā spēlē arī viss būs labi. Gribējāt pārsteigt pretinieces, bet viņas pārsteidz jūs? Jā, tā sanāca. Nē, nu pārsteigt nē, kāpēc? Mēs vienkārši viņas labi pazīstam tajā spēlē, ja mēs neuztaisītu tik daudz kļūdas, bija jābūt citādākai vienkārši. Ja, nāk prātā tādi piemēri šādas spēles, pēc kurām ir izdevies tomēr? Jā, nāk. Tā kā ir no kā mācīties pašām, jā? Ja? Tiešām tā ir, jo tā ir tikai viena spēle, mēs neesam tenis, mums ir vēl iespējas iztikt ārā no grupas un vēl galvenie mači visi ir priekšā. Paldies, paldies, paldies.